Ir cilvēki, kuri man klausās ar ausīm, un ir cilvēki, kuri man klausās caur acīm. Un tie, kuri man klausās caur acīm, viņi mani saprot. Viņi man saprot no pusvārda, un man ar viņiem ļoti viegli runāties. Nav svarīgi, kādā zemē tu dzīvo. Ja? Ir kaut kāds, ir Jēza baušļi, kuru pēc kurām varbūt normāls cilvēks dzīvotu gan Latvija, gan Krievija. Ja cilvēks vienas tautības strīdās, tad viņi skatās, kā var tā nesmīgi pateikt viens par otru, tieši izjūt no kādām tādām personīgajām īpatnībām. Bet, kad strīdās divas tautības, forši ir pateikt, ir iemesls, ko var pateikt. Tu esi latviets, tu esi krievs. Esmu dzimis un audzis un mācies, ja, un strādāju Latvijā. Un bez šaubām es pieņemu šo valsti kā tādu, kā savu, un ja jārunā šeit Latvija, nu būtu aplami, teiksim, domāt, ka Latvija varētu runāt kādā franču vai angļu valodā, ja? Nu kāpēc tā? Tad skaidrs, ka teiksim, tā būtu normāli, ja, ka teiksim, Latvija runā latviski, ja, tā ir valsts valoda, un tā arī bijis, ja, nav nekas, nu, tā ir, kas saka, bet tā ir vēsturiski, tā ir tie vēsturiski apstākļi, ja, tad jāskatās to vēsturi, ja, un pie tā arī jāpaliek. Такие операции не заставляют, такие операции делаются сами. Человек думает, если он больше так жить не может, он идет на операцию. Так, хорошо, лови. Nu, mīlīši, tā, kolēģi, mēs gatavojamies cementēšanai, ja? Tad, kad es iestājos institūta, ģimenes apstākļi bija tādi, kad man vajadzēja iet strādāt. Ja? Un es, pats, ka es mācījos medicīnā, es arī iestājos strādāt pirmā slinīca neiroķirurģiskā operu blokā. Un tur man pagadījās tādi, kas saka, īstas tādas latviešu māsas, Rudītas pareizes, kur bija vēl, kas saka, izglītotas pirms kara. Ja? Bet es biju tas iesacējis, es biju tas, kas ienāca tajā, un es biju tas jaunākais. Nu, kaut kā man nebija tāda doma, ka man tagad baigi jāuzspiež savu, man tur, kas saka, man vajadzēja naudu, un man vajadzēja, kas saka, strādāt, un es neredzēju citu izēju, ka man strauji vajadzēja to valodu, kas saka, uzfrišināt. Un es saku lasīt grāmatas, un grāmatas bija vienkārši detektīvi. Tas tiešām ir ļoti ātri, ļoti viegli, tulkojies, varēju pats tulkot, bet kā tu lasi, tu ļoti strauji, ka saka, tev pieaug vārdu krājums. Es redzēju un jūtu no latviešiem ļoti lielu tad atbalstu, ja, teiksim, tad, kad es mēģināju runāt latviski, ja, ar visu tādu šķībo, tādu, nu, nepareizu izrunu, ja, tādu, nu, nepareizam tiem galotnēm, ja, tā bija tāda palīdzība, ja, palīdzēja apgūt valodu, un tas ir ļoti būtiski, ja, ka tev nevis smējas par tevim, ha-ha-ha, neprot kaut ko pateikt, bet lūdzu otrē tev palīdz, nu, tad bez šobam tu, kas saka, ar to uzticies, ja, un ar prieku to darīja, ja, un labojies. Maldi būmī rikas un domā kaut ko labu. Tikai labi. Ja es gribu palikt šeit, jo es saku, es nevaru no šeins neaizbraukt, ne jau tā, ka teiksim, nu, man kāds dzen, ne jau tā, bet, nu, šobrīd es esmu šeit ar visam, ar sirdi un ar dveseli un ar visam, teiksim, savam iekšam, ar visu savu ģimeni, ar visu savu māju, ar visiem saviem kapiem. Если так, как бы нормально, то и нормально, да? Хорошо, да. Labdien! Nu, sveiki! Labdien! Nu, labrīt, kundze! Kā jums labi klājās? Nu, tepēr vaša očerēdze, kā vaša samačustība? Pakažīte, parādīte nās tiek, što vy možete harošo izdēlēt. Labi. Nu, tad tā, tikai nepasēdēt, nepaklūpt. Nu, tad rīt. Dzīvot prātīgi, dzīvot prātīgi. Jā. Nu, var sakot, tiešām ir cerīgi, ļoti cerīgi. Labi, turies? Jā. Uzvedies gotīgi, lai tas, kas saka, lokas stāv atvērts. Tikai vienam nolūkam, par to otru nenāsim. Labi, dabar. Man mamma ir ukrainiete, tēvs latviets.
Es piedzimu Rīgā, tēvs bija virsnieks, oficiers, un man bija laikam 6-7 mēneši. Mēs aizbraucām dzīvot uz Karpatiem, uz Čopu. Te robeža pilsēta ar Ungāriju. Un, cik mana mamma jauna viņa mācījās, braukāja projām, un man bija auklīta Ungāriete. Un es atceros tādu fragmentu, ka es guļu manēžā. Skatos uz viņu, un man, viņa uz manīm skatās, un ungāriski runā. Un es jūtu, ka es šausmīgi priecīga esmu. Es viņu redzu, es priecājos, es smaidu, bet es nesaprotu. Jau tajā vecumā es jūtu, ka es nesaprotu tos vārdus, bet tīri emocionāli. Es viņu, nu, caur acīm es viņu sajūtu, sapratu intuitīvi, ko viņa man sāk, kādas dziesmas viņa man dzied un par ko. Un es saku runāt ungāriski. Tā kā man jau runāja krieviski, es sapratu. Latviski arī sapratu, bet es nerunāju pretim. Nevienu valodu, es runāju tikai ungāriski pretīm. Un tā kā pienāca laiks iet skolā, un mēs jau arī braucām atpakaļ uz Latviju dzīvot, un tad man pa vasaru melužos paņēma skolotāju, latviešu valodu skolotāju, lai viņa man saka mācīt no ungāru uz latviešu valodu. Un vasaras laikā es iemācījos tik labi latviški runāt, ka es gāju pirmajā klasē latviešu vidusskolu, un latviešu 49. Videnē pirmajā klasē. Un es atceros gadījumu vienu garderobē. Man aiz muguru stāvēja viena mamma, gaidīja, kad nu, viņai bērns saģērbsies. Un viņa saka, tu redzi, tā meitene ir krieviete, bet viņa ir teicamniece. Salīdzinot ar tevi. Nu tā, ka es atceros, man tas palika atmiņa krieviete. Tas man palika, es nu kaut kā tā bija. Tu, pat tā bija tā kaut kā man. Bet es nebiju nu, aizvainota, ne, man tas patika vai nepatika. Es to tā kā informāciju, man tas atspiedās smadzenēs un viss. Nu lūk, un tad vecāki mani izšķīrās, un es paliku ar mammu. Un tad man vajadzēja pāriet no latviešu valodas uz krievu valodu. Un tā otrajā klasē es gāju krievu vidusskolā. Un man bija grūti. Latviešu valoda istuma ungāru valodu no galvas, nu tā kā divi lokomotīvi uz sliedēm, ja viena otru istuma tā prom. Ja, ka man nepalika galvā, es aizmirstu ungāru valodu. Un tāpat krievu valoda, atkal tas lokomotīvs, istuma to latviešu valodu pilnībā ārā, tā kā izdzesa no atmiņas. Čau! Ja zini, kur Marta, kurā klasē? 107. Mēs iesim uz garderobu ar Betiju. Gaidīsim tevi lejā. Вот это крутая фотка, ты можешь оставить, а вот следующую можно на нём стирать. Супер. А до этого нет этих серий? Man vecākiem ir dažādas acīmes maisītas. Man tēvam gan tatāru saknes, gan ebreju, gan krievu. Mammai gan ukraiņu saknes. Ir arī kaut kur ebreju piemaisījums, kaut kur latviešu piemaisījums, bet tur tik daudz, kas ir savācies. Bet tomēr vecāki runā krieviski. Un pirmajā klasē es sāku mācīties arī krievu skolā. Bērnudārzs man bija krievu valodā. Un tad vecāki nolēma, kad meitai ir jāzina latviešu valoda, ja viņa grib šeit dzīvot, ja viņa šeit paliek. Nu, tā, protams, būs viņas izvēle, bet tomēr jāzina latviešu valoda. Man ir tā, es visu laiku tikai krievu skolas mācījos. Un jā, savu domu plašāk es varu izteikt tikai krievu valodā, jā, man tā ir. Es Rīgā un dzīvoju visu laiku šeit. Jā. Bija laiks pēc skolas, es braucu uz Maskavu, tur dzīvoju, jā, 2,5 gadi. Bet atgriezies šeit. Visgalvenais, es Maskavā es nebiju tik laimīgs, kā es šeit. Ar Antonu sākām mūsu komunikāciju ar to, ka sapratām, ka mums dzīves norit ļoti līdzīgi. Un atradām ļoti daudz, kas mums ir kopīgs. Sākot ar dejošanu, ar naudas pelnīšanu, ar atpūtas veidu, ar enerģiju, kas mums ir iekšā. Un arī sapratām, ka mūs vieno tas, ka mēs abi kaut kā esam piesaistīti austrumu kultūrai. Man bija tā, ka es ieņēmu lomu ģimenē taisot ūdenspīpas.
pie vecākiem atnāk draugi, un mēs visi kopīgi sēžam pie galda, un tad tēvs pasaka Alīnu, tagad sataisi ūdenspīpi, un es skrēju taisīt ūdenspīpi, kas mums bija atvesta no Ēģiptes. Un tad mēs sataisam ūdenspīpi, un Antons stāsta pasakas, austrumnieciskās pasakas. Tūkstoši un viena nakti, tāds ir grāmata, jā, tāds pasaki. Tur ir ļoti daudz Sinbada piedzīvojumi. Jā, Sinbada jā. Tie piedzīvojumi, ko viņš ceļojumos savos ir piedzīvojis. Man pēc tevs armenīns, jā, ot, bet es nezinu valodu vispār. Bija Armēnija tikai vienu reizi, jā, un kādi radinieki man nav no Armēnijas. Bet man interesē šī kultūra. Tikai mans interesi stāstīju, man patika, kā izskatās tādi kostumi. Ja? Es sapratu, ka katram tautībām ir kaut kāda sava skaistumā. Ja? Tad, kad es atnācu uz televīziju pēc 10. Klases, man liekam bija 16 gadi, un es tik šausmīgi kautrējos, un es tik ļoti pārdzīvoju kompleksē, es nevarēju parunāt. Un arī bija gadījums, kad man pirmais komandējums, man vajadzēja braukt, man bija izbraukums. Un es tagad nogailēju, ja? Un stāv divi busiņi televīzijas, ja? Un abiem diviem durvis vaļā, un es redzu tur brigādes, un es tagad, nu, tur operātori, viss tur aparatūra salikta, un es pirmajā busiņā iekāpu, tur viss savācās, bet es neko nesaku, neko nejautāju, ja? Un es tagad braucam. Mēs tagad braucam pa laukiem, tur filmē laukus, tur mežus, kaut kādas tur vēl kaut ko. Un tagad es saku nojaust, kaut kas nav, kaut kas nepareizi. Nu, izrādījies, ka es iesēdos ne tajā busiņā, man vajadzēja. Bet es tik šausmīgi kautreiz pajautāt, un es braucu ar panorāmu uz busiņu, kur vispār, nu, principā, grimātāja nav vajadzīga. Un tajā pašā laikā man gaidīja otrajā busiņā labvēlīgais tips. Kad es braukšu viņiem līdz, kad es viņu grimēšu, un tad ir tur skraidīja, viņi tur meklēja mani, kur es esmu. Тук, врача вызывали? Да, привет, Курица. Привет, мой дорогой. Привет. Яшенька, хочу тебе сказать следующее. Во-первых, я тебя поздравляю с прошедшим днем рождения. Хочу сказать так. Хоть и говорят, что обещанного 3 года ждут, я ускоряю это дело до 3 дней. Это то, что я тебе обещал, чем хочу тебя поздравить. Сейчас, пока я пишу, ты посмотри. Это второй вот такой, как бы скажем, вышел сборник. Ну, это МАП, это контора, это МАП, Международная ассоциация писателей и публицистов, да, это, ну, то, что, в которой и я тоже состою, вот вышел еще очередной сборник «Планета поэтов». Это стихи людей, стихи поэтов, пишущих на русском языке вне России, 24 страны. А ты знаешь, я тебе только могу сказать, что на этой планете все говорят на одном языке. Согласен. Язык, да, язык – это, в общем-то, вещь, которая определяет бытие и сознание. Ты знаешь, интересная вещь. Когда в пьесе «Фигаро да Эзоп» Эзопу сказали, он же рабом был, пойди на рынок и купи самое прекрасное, что есть на рынке. Он принес язык. Они говорят, почему? Потому что самые прекрасные чувства выражаются им. Самое потрясающее, все, что есть лучшего в мире, создано этим. А теперь, говорят, пойди и принеси самое ужасное, что есть. Он пошел и принес язык. Потому что самое страшное, что может быть, выражается языком, было важно. Помнишь, как страшнее есть вещи, которые страшнее пистолета, язык, да? Страшнее чужие пистолета. Языки, поэтому страшнее пистолета. Поэтому, мне кажется, все зависит, кому этот язык принадлежит конкретно. Вот этот. Кому? Жало мудрые змеи. Ладно, пишу. Сейчас. Дорогому другу, замечательному человеку
и выдающемуся актеру. На добрую память от автора. Я горжусь тобой, Яша, горжусь нашей дружбой, мой дорогой. Дай теперь я должен про тебя говорить. Я знаю, когда собрались два артиста, это было в Амхате, по-моему, ну, из великих. Один другому говорит, значит, я хочу выпить за тебя, за твой талант, за просто дар, который тебе дан. Дай Бог тебе здоровья. Это великая честь моя быть с тобой на сцене. Выпили. Ну, а теперь ты про меня. Вот, Господи, кириллица моя, чтобы наполнить будущим бумагу, я собираю в сердце своем влагу, стекающую с неба бытия. Перо твоей ведомой рукой расставит знаки на бумаге белой и обозначит новые пределы судьбе моей, следящей за строкой. Благословен твой, Господи, родник, и в мне блаженства в том уже хватило, что сердце мое речь твою вместило, что понимать позволилось язык. Дзея, ши не зиня, прекш маним тайр, ка сак, иеспая, каут котор лёты исам, годолиги, сэу патай. Ritms, tas ir visa, mūsu, visas mūsu dzīves, teiksim, pamats, ja, jebkura, ko mēs nedarītu, ar ko mēs nenodarbotos. Ja tev ir ko teikt, tad tev jāsaka to, ko tu teiktu arī pirms trim, ja tev būtu līdz nav, ja trīs minūtes, ja, tad tas būtu tas, ja tu spēj, va, teiksim, tādā karstumā un tādā, teiksim, kaislīgumā, ja, ja tu to var pateikt tā, nu, tad tā ir īsta dzēja. Martīna. Man bija tāds brīdis, ka man piedzima Marta un dzemdību namā man atnes tagad to mazo kunkulīti, jā. Un es guļu gultā un es šausmīgi nobijos no tā, ka, nu, ka man viņu jāņem. Jūs, nu, nezināju, kas ar viņu jādara, jā. Un tad man tā māsī nolika viņu uz rokām, jā. Un es tagad uz viņu skatos un es jūtu, ka man galva ir kā tīra balta lapa. Jo man tagad, un tad man tagad, jā, nu, jāuztais izvēle, kā lai es runāju, kurā valodā bērnu. Vai man jāpasaka viņai, tu manas mazais bumbulīti, ja? Vai man jāpasaka, mūj, kaķoničik, dragoja. Nu, kā tā, jā. Ja? Tas šausmīgi ātri galvā notika, un tad es sapratu, nē, tad viņam būs tas pats, kas ar manīm, jā. Ja? Atkal būs tas divas valodas, it kā tā nevar būt. Nu, jārunā ģimenē vienā valodā. Un sāc tagad... Pela, pareizi? Pela, pareizi. Martīna, neņem. Jā, paldies. Sāc šitā te. Kas esi paburtu? Jā. Pareizi. Pamēģinu uzrakstīt viņu. Nu tā labi, tie. Mācamies. Varēs atpūsties. Man bišķiņ bailes. No šitiem laikiem, jā. Un arī kāda viņa būs. Tas ir mans mērķis, tā ka viņas izaugs, un tā būs dzīve mazums kaut kādas krīzes vai smagie brīži, lai nemeklē galības alkohola, narkotikās vai vēl kaut kur, vai tur, nu, nedod Dievs tur smagās kaut kādas lietas, ja? Lai iet uz baznīcu un lūdz Dievu. Kaut vai stāv starp divām kultūrām, krievu un latviešu, jā, pa vidu uz tāda tiltiņa. Bet es labāk izjūtu latviešu valodu un arī latviešu cilvēks, nu latviešus, jā. Man vieglāk latviski, kaut vai tur akcenti, kaut vai man jāpiedomā, ko es gribu pateikt, ar pauzēm runāju. Bet man ir vieglāk. Mamma, tur ir to mamā. Čau! Jā, nu viņš jau normāļinā. Я понял, да-да-да, я понял, что ты... Я забыл, что здесь день рождения в среду. Не, не надо, тогда нормально все. Бабиня, тебе трэш-день, да? В среду. В среду. В среду? Погрязалась. Надо... Ты всю ночь... Всю ночь. Ты ночью будешь нам. Не, тебе надо всю ночь быть. Не надо. Джимс! Ja es dzīvošu Ķīnā, tad man liekas, tas ir normāli, ka es mācīšu Ķīnu valodu, lai komunicēties ar cilvēkiem. Tā ir arī kultūra. Un savā ziņā, tā ir tāda cieņa pret to valsti, pret to kultūru.
Un tāpat tās arī latviešu valodā. Marta, tu rokas nomukāji? Un te lūdzu, noliec laimu, lai nomas tā roka. Laima, nu beidz! Uj, bet laimu skrāja! Sovietskajā vrēmē, oni zapriešāli mani rabotāt pad mani familiju. И отец не мог понять. Я же в России работал, моя фамилия была Орлов. Но это фамилия моей первой супруги. Ну, красивая фамилия. Красивая, все. Но моя тоже, в общем-то, да, фамилии не могут быть плохими, как не может быть язык. Это данность. И, понимаешь, и когда мне сказали, нет, мы с этой фамилией вас не возьмем. И я изменил фамилию, отец не мог понять здесь, как это может быть. Но я не в паспорте изменил, а это было, иначе она не может стоять в афише. И только приехав сюда, в Латвию, я поставил фамилию Рафальсон. Советскому режиму она как-то не очень нравилась. Понимаешь ты? Вот. Как я могу относиться к этой стране иначе, как благодарность? Как благодарность этой земле, на которой родился мой отец. Понимаешь ты, как? Man ir draugi, kuriem ir tādi principi, nerunā latviski vispār, jā. Nu jā, es redzu šeit kaut kāds tāds nacionaliskais uzskats, jā. Es nesaprotu, kāpēc viņam tādi principi, jā. Es arī ceru, nākotnē būs tā, cilvēki vispār nerunā tikai ar savam domam kaut kādu... Pārraidīs. Jā. Viens otru saprotu tikai ar... Zgrētus, tikai uzskats, paskatoties viens uz otru, vai arī neskatoties. Ja mēs tā ar Antonu dažreiz pilnīgi klusējam, viens otram neko nesakam, skatāmies kaut kur, un es jūtu, ko viņš man saka pilnīgi. Nevis tā, ka uzskaties tik forši savu, tas arī, jā, bet pēc tam, apspriežot to klusumu, piemēram, mēs klusējām vienu stundu, un tad pēc tam apspriežam, un es tajā brīdī iedomājos to un to, un es viņam saku, es iedomājos to pašu, un tas mums sanāk tā, ka mēs visu stundu domājām vienā kaut kādā, vienos fluvīdos kaut kādās. Es pat nezinu, kā tas ir izskaidrojums, bet tā ir. Ļoti daudz cilvēku, man liekas, 95% vispār visu cilvēku visā pasaulē. Sarsts attiekas un izrunā savas problēmas. Ārprāt, man vīrs ir alkoholiķis, man sieva necep gaļu. Vai arī cilvēkiem piemīt aprunāt vienam otru. Es vienkārši, man nepatīk ne tur atrasties, ne sēdēt, un tur nav svarīgi, vai tas ir krievs, vai latvietis, vai anglis, vai armēnis. Vienalga kas, vienkārši tāds ir cilvēks. Ja tev ir kaut kāds cilvēks, tev ir nepatīkams, nav svarīgi, kāda viņam ir tautība. Svarīgi ir tas, vienkārši tā enerģētika. Vai nu tu viņu pieņem, vai nu nepieņem. Ja cilvēks sāk runāt par to, cik ārā ir laiks, nepatīkams, ārprāts, līst lietus, šausmas, ko es tagad darīšu. Kāda jēga vispār ar viņu ir runāt? Galvenais ir mainīt to attieksmi. Tu vienkārši sēdi mājās un neko nedari, tev liekas, ka tik daudz problēmas ir. Ka tu visu laiku dari, ir tā forša dzīvē, vienkārši risināt problēmas. Ja cilvēki globāli mainīs attieksmi pret visu, tad ir forša. Bet savādāk nekā, tikai attieksmes, tas ir attieksmes jautājums. Tā valoda kā tāda, viena valoda, jā, viņa tikai atvieglo mums to un padziļina, pātrina to kontaktu. Tik vien. Bet pamats tā ir vēlēšanas, un tas ir dvēseles valoda, mīlestības valoda. Būtībā visa mana dzīve, viss mans darbs, tas ir, kas saka, tā var, kā, nu, tas ir, jau saka, palikt tāds, ritorisks, jā, mīlestības vārdā. Nu, mīlestības vārdā tāda, kas saka, nu, labdarības vārdā, labestības vārdā. Tas būtu tas, nu, dēļ kā es arī izvēlējos medicīnu un dēļ kā es vispār es rakstu tad dzēju. Nāc,